Jau pērn veiksmīgi realizējās ideja Ventspilnieku vērtējumam piedāvāt dažādu oriģinālu pasaules mūziķu sniegumu – koncertu cikla nosaukums Garšvielas. Šogad tradīcija tiek turpināta un Garšvielas nu kļūšas par festivālu. Mums ir sadarbības partneris pasaules mūzikas festivāls Rīgā ar nosaukumu Porta, tāpat arī vietējie organizatori kā kultūras centrs, bibliotēka, Ventspils augstskola. Tā kā nu, šajās visās vietās, protams, arī jūras vārtos, tad notiek šis te festivāls Garšvielas. Festivāli ietvaros plānoti 5 koncerti un izstādes bibliotēkā. Garšvielas aizsākās ar Latvijas mūzikas akadēmijas pasniedzēju mākslas zinātnieka Borisa Avramets lekciju pasaules mūzikas fenomens. Sākotnēji profesors skaidroja, ko tad īsti nozīmē termins pasaules mūzika, kuru sāka lietot apmēram pirms 30 gadiem. Это как правило современная популярная музыка, которая Kā likums, tā ir mūsdienīga, populāra mūzika, kuras pamatā ir elementi no dažādām tradīcijām, no dažādām pasaules vietām. Varētu būt, piemēram, Āfrikā dzimusi mūzika, bet ar lielu roka ietekmi, vai džeza, vai kā, piemēram, elektroniskā deja mūzika ar techno elementiem plus kāds eksotisks vokāls. Tas ir dzīvīgs, vispusīgs apvienojums un tieši tas piesaista. Sākotnējā ideja, ka klausītājiem jāpiedāvā šāda mūzika, radusies tieši mūzikas industrijas pārstāvjiem peļņas nolūkos. Tas bija kas pilnīgi atšķirīgs no agrāk tiražētā mūzikas piedāvājuma. Tagad mēs jums piedāvāsim īstu dzīvu mūziku, kur izpildi īsti dzīvu cilvēku. Civilizācijas nesabojāt cilvēku. Viņi nav orientējušies uz peļņu un slavu, bet viņiem mūzika ir sirdī. Šai mūzikā izpaužās patiesa dzīves prieks. Festivāla Garšvielas galvenais mērķis ir demonstrēt šo savdabīgo pasaules mūziku. Pirmie šī gada viesi Ventspilī ir mūziķi no Madagaskaras. Latvijas klausītājiem absolūts jaunums. Sam Madagaskar, kā kultūra, Pati Madagaskar kā kultūra, tīpaši muzikālajās tradīcijās, radusies satiekoties cilvēkiem no visdažādākajām vietām. Daļa Madagaskars iedzīvotāji ir parastie melnie afrikāņi, kur pārcēlušies uz dzīvi tur, bet daļa iedzīvotāji kādreiz ieradās no Indonēzijas, atnesot līdzi savu mūziku un instrumentus. Viņi gadsimtiem mierīgi ir dzīvojuši līdzās un tā radusies savdabīgā Madagaskars kultūra. Boris Savramets pārzina etnomūziku. Arī pasaules atpazīstamību viņš izpelnījies pateicoties daudzajām publikācijām, tai skaitā par Āfrikas un Āzijas mūziku. Tas viss ir asi, ar spilgti izteikt garšu un vēl Garšvielas. Tās ir tik dažādas. It īpaši svarīgi šeit ir daudzveidība, krāsainība. Tas ir interesanti. Cilvēki nogūst no šabloniem, standartiem, vienveidības. Bet te var baudīt un priecāties par dažādību. 21. novembrī festivāla Garšvielas ietvaros teātra namā Jūras vārti skatītāja vērtējumam tiks piedāvāts kopējais Ventspils Big Banda un DJ Mons Tomo Power projekts. Noslēgsies festivāls 7. decembrī. Pie mums viesosies tāds multimākslinieks, gribētos pateikt tā, no Somijas skatuves vārdā Jimmy Tenor kopā ar afrobīta ansambli Kabu Kabu. Nu, šis Jimmy Tenors ir tiešām ļoti ekscentrisks un ļoti interesants, ne tikai mūziķis, viņš ir arī dizainers, arhitekts, kas tik vēl ne. Katrā gadījumā viņš pats arī meistaro mūzikas instrumentus, gan sintezātors, gan vispārējo viņa muzikālā bagāža ir bijusi ļoti interesanti no pat elektroniskās mūzikas līdz pat pasaules un tautas mūzikai. Tā kā, pasākums mums tiešām arī vizuāli ļoti interesants, jo viņš arī vizuāli parasti mēdz būt pietiekami krašņs un interesants. Nostējušu mūziku? Īstu mūziku vienmēr vajag klausīties dzīvajā. Tas ir lieliski. Ventspilnieks var apsveikt un pat apskaust. Solvita Demanta, Julija Kostenko, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.